Tātad pirmais, kas jums ir jādara, jums ir jāiet e-klasē un jāieraksta savs lietotāju vārds. Attiecīgi es jums visiem piešķīru to lietotāju vārdu, tā kā es tur sadomāju. Personas kodi jums tur nav īstie. Jūsu telefoni, e-pasti un vārdi uzvārdi gan ir jūsu īstie. Protams, tradicionāli tā, ka jāraksta savs personas kods. Jums katram ir ievadīts personas kods, principā laikam bija 111195, domu zīme, un tad ir 111222333, katram no jums tas cipariņš, kas jums bija kā students, tādu cipariņu jums ir, es ieliku. Vienkārši personas kodu, man vajadzēja izdomāt kaut kādu. Līdz ar to tradicionāli tā, ka raksta lietotāja vārda vietā savu personas kodu, un attiecīgi paroli raksta iekšā savu paroli. Ar savu lietotāju iekļūšu iekšā, jūs šeit varat redzēt savu vārdu uzvārdu. Es esmu skolas virslietotājs, jums, kas rādās? Darbinieks. Bet jums šeit jebkurā gadījumā vajadzētu būt lielākām tiesībām, nekā tas ir parasti tradicionāli skolā. Un vispār skolā, kā to sakārto, kā liek tās pieejas tiesības un to visu, tas jau patiesībā ir atkarīgs no skolas virslietotāja. Jo viņš var visādi saregulēt, kādas jums ir tiesības, kādas jums nav. Šeit jums ir plašāks pilnvaras. Šeit doma ir tāda, ka mēs varam spēlēties uz nebēdu, skolēnus tur visus jaukt ārā, klases jaukt ārā pa jaunam komplektiem un tā tālāk, un nekas no tās slikts nenotiks. Un līdz ar to jūs šeit varat tīri izeksperimentēties, varbūt pat tādas lietas, ko jūs savā e-klases īstajā oriģinālajā žurnālā neesat taisījuši. Savukārt tie, kas nav e-klases žurnāli lietojuši, tie to var šeit droši palietot. Tad, kas tad mums šīs dienas plānā ir paredzēts? Tad šīs dienas plānā mēs apskatām šo te e-klases e-žurnālu. E-klase tā ir, tas ir tāds zīmols, bet patiesībā to uztur firma DEAC. Un e-žurnāls tas nav vienīgais žurnāls, ne klase nav vienīgais e-žurnāls ne Latvijā, ne pasaulē, ja, ir arī, protams, citi risinājumi. Latvijā otrs lielākais ir MyCoop, kurš ir arī vairākās skolās, bet, protams, ka mēs nevaram aptvert pilnīgi visu, tāpēc mēs labāk ieskatīsimies mēs vienā e-žurnālā. Un principus domāju, ka jūs arī sapratīsiet arī citos. Vizuāli, teiksim, manuprāt, tas žurnāls ir mazliet jau novecojis, jo viņš ir taisīts diezgan pasen jau, un līdz ar to varbūt, ka tas dizains nav tik skaists. MyCoopam tas dizains, es teiktu, ka ir tāds patīkamāks, bet no otras puses tā doma, kāpēc viņi tādu taisīja, un tas jau sen varbūt tas dizains ir taisīt, lai uz dažādas jaudzes datoriem viss darbotos un nebūtu nekādu problēmu. Ja mēs runājam par e-žurnālu, tad faktiski e-žurnāls šobrīd ir, nu, gandrīz jāsaka visās skolās, nerunāju tieši kā e-klasa, bet e-žurnāls. Bet katrā gadījumā tā lieta joprojām turpina iet uz priekšu, un es pieļauju domu pēc kādu laiku, ka tiešām arī būs visās faktiski skolās. Tur nāk tā ērtības priekšrocība. Ja mēs iedomājamies tradicionāli, ko dar skolotājs pirms stundas, teiksim, ar parasto žurnālu, nu, kā viņš, teiksim, kārto savu dokumentāciju. Tradicionāli es arī, kad strādāju pa skolotāju un mums bija papīra žurnāls, tad ko es darīju? Gāju skolotāju istabu, paņemu žurnālu, atnāku uz klasi, atveru. Tad es pirmais jau izvēlējos sev nepieciešamo klasi, tad es atveru žurnālu savā priekšmetā un attiecīgi, nu, salieku tos, kas ir atnākuši uz stundu, nav atnākuši, vai ja ir kādas atzīmes, attiecīgi atzīmes, un tad, kad tiek novērtēti pārbaudes darbi, tad attiecīgi arī tiek ierakstīti pārbaudes darbi. Protams, katru nodarbību, ko mēs darām, mēs ierakstām datumu, nodarbības tēmu. Tas ir, nu, pats pa sevi. Tad katru reizi mēs to fiksējam. Protams, tā lielākā problēma, kas ir ar tradicionāliem žurnāliem, vai tas žurnāls ir tiešām tādā skolotāja istabā ir. Jo, ja mēs skatāmies tīri praktiski, iedomājieties, kad ir matemātika un nākamā ir fizika. Ja? Pilnīgi dažādi pasniedzēji, dažādos kabinetos. Tad matemātikas skolotājs beidz savu stundu, aiztais žurnālu, un nes uz skolotāju istabu. Viņš to nes tad, kad jau ir beigusies stunda, tātad pēc zvana. Pie nosacījuma, ka visa klasa uzreiz iziet ārā, viņš aizslēdz durvis un aiziet uz skolotāju istabu.
tad jebkurā gadījumā tas nebūs tajā brīdī, kad ir beigusies stunda uzreiz. Ne? Ir kāds periods, pat ja viņam pa ceļam neviens neko nepajautā, pat ja uzreiz visi iziet ārā no klases, pat ja viss uzreiz notiek, tad jebkurā gadījumā no divas minūtes vismaz, kamēr aiziet, kamēr noliek žurnālu. Tad nākamais skolotājs paņem. Ja tas starplaiks ir tikai 5 minūtes, tad ir jautājums patiesībā, vai 5 minūtēs viens skolotājs otram skolotājiem to žurnālu var nodot. Parasti jā, bet varbūt arī, ka nē. Tas ir pirmais, jā. Otrais, kas ir šajā visā pasākumā, ir bijuši Latvijā un skolās un tā tālāk daudz gadījumi, jā. Nu, protams, ka tas nav tāda masveida pasākuma, bet nu, tomēr ir bijuši gadījumi, kad žurnāls pazūd. Tiek nozagts, tiek sabojāts un principā ir pazudis. Un faktiski tas ir neatgriezeniski, jo nu, diez vai visi skolotāji tur dubultā visas atzīmes. Un tas nozīmē, ka ja tikai tiek pierakstīti žurnālā tie rezultāti, nu tad ir jautājums, vai tas skolotājs zina, kādas ir bijušas atzīmes, kad ir bijušas atzīmes un tā tālāk. Ja? Tad tas patiesībā arī diezgan liels risks. Tie priekšmeti, kuriem ir daudz mācību stundas, tur vēl pastāv risks, ka skolēns var pa vidam kaut kādā brīdī kādu ielikt kādu atzīmi sev, ja viņš tiek pie žurnāla klāta. Un ir jautājums, vai skolotājs, teiksim, nu, mazu stundu priekšmetu parasti jau skolotājs redz, kas te kaut kāds pēkšņi desmitnieks parādījies, ja? Bet ja ir lielie priekšmeti, kuri tiešām kādas 6 stundas nedēļā, tad kaut kur pa vidu iebāst kādu, varbūt, ka varētu man arī nepamanīt, ka tas to ir izdarījis kāds cits. Nu, tātad tie riski patiesībā tradicionālam žurnālam ir šādi. Plus vēl mācību gada beigās, tad, kad jātais liecības, visas šīs te atzīmes jums ir jāsavēl kopā, jāizliek gala rezultāti, tad audzinātājs visus šos rezultātus pārakst liecībā, nu, vai roku vai datoru vienalga, un tad beigās tikai drukā ārā. Līdz ar to sanāk tā, it kā vienreiz darbs ir izdarīts, katrs skolotājs ielika atzīmi, bet vēlreiz audzinātājs visu pārakst un sagatavo. Un nerunāsim par vispār par tādām lietām, ka jāsavalk, cik ir apmeklētas stundas, cik nav apmeklētas stundas, tātad tur ir tīri cilvēka darbs ar roku skaitīt ennus un tā tālāk un tā joprojām. Ja? Nu, ka līdz ar to, ja mēs tā skatāmies no citas puses, tad e-žurnāls mums nodrošina to pašu, bet ļoti daudz, kā jau vienmēr tas ir, visu, ko dators var automatizēt, viņš automatizē un mums atvieglo darbu. Pirmais galvenais uzreiz atvieglojums ir audzinātājiem, jo katrs skolotājs izdarot savu personīgo darbiņu, atvieglo ārkārtīgi darbu audzinātājiem, jo faktiski automātiski visi saskaitami, visi kavējumi, visas gala atzīmes un tā tālāk un tā joprojām. Viss patiesībā veidojas automātiski. Tā skaitā liecību var izdrukāt pēc tam ārā. Kas attiecās uz likumdošanu, e-žurnāls ir saskaņots, e-žurnāls ir legāls. Ir daudzas skolas, kuras it kā tā kā dublē to lietu, bet pārsvarā visi, kas ir pārgājuši uz e-žurnālu, no parastiem žurnāliem ir atteikušies. Līdz ar to var gadīties, ka skolā vairs parastā žurnāla nav, tikai e-klāse. Kur ievadīt šīs te atzīmes? Un tas patiesībā ir jau jūsu jautājums. Ja jums skola nenodrošina datoru klasē un jums nav tādas iespējas, tad otrs variants varbūt, ka ir skolotāja istabā pēc nodarbības, nu, trešais variants, tad ir jāmeklē kaut kāds savs dators. Principā tas nav normāli, ka būtu jālieto savu tehniku, jo tāpēc ir darbs un jums par to maksā, lai jums arī jānodrošina darbu vidi. Bet ja jums tas dators ir tāds grauss, ka vispār labāk nemaz neiespringt par to, tad, protams, labāk izmantot ir savu jaudīgāku, mazāk nervusbojumu. Tātad ievadīt jūs varat jebkur, pat ja sēžat kaut kurā Amerikā. Ok, tas ir skaidrs. Nākamais par drošību. Vēlreiz un vēlreiz atgādinu un saku, ja. Atcerieties, ka jūs būsiet mērķi, izmantojot e-žurnālu, jūs esat mērķēta grupa no skolēna puses. Viņi centīsies pamanīt, redzēt jūsu lietotāju vārdu, jūsu paroli. Lietotāju vārdu varbūt, ka pat vēl uzķers kaut kādā brīdī, bet paroli ir ārkārtīgi būtiski, lai viņi to neredz un nepieļauj šos te noplūdu informācijas. Tātad ievadot paroli arī nevajadzētu uzreiz varbūt ieslēgt projektoru un visu rādīt, ja jūs, piemēram, ievadat. Otrām kārtām, ja jūs nelietojat, atslēdzieties normālā veidā, jābeig darbu nospiediet un atslēdzieties.
Nē, es teiksiet, būs vienkārši cietīt kā logu un tas arī viss. Principā to pietiek arī aiztaisot logu, bet drošāks veids, protams, ir beigt darbu. Un nesaglabājiet šo paroli, lai viņi būtu automātiski ievadīti. Ja? Tā kā esiet ar šo te uzmanīgi, jo lai arī jūs varēsiet redzēt, ka kāds kaut ko ir darījis e-žurnālā, tomēr pēc kam sev bojā dzīvi. Un ja jūs, ja jums ir kaut mazākās aizdomas, ka kāds varbūt ir redzējis vai noskatījis vai kaut ko bakstījies pa jūsu žurnālu, tad pirmais, kas jums ir jāizdara, jums ir jānomaina paroli, nomainiet paroli un viss, un sāciet atkal no sākuma dzīvi. Katrā skolā ir virslietotājs. Virslietotājs ir jūsu skolas boss, kurš faktiski visu var jums palīdzēt izdarīt. Ja jums ir kaut kādas tiesības arī nav, tad viņš to var izdarīt, izsniegt jaunu paroli un pielikt skolēnus klāt žurnālam, pievienot priekšmetus un tā tālāk. Tātad, nu, ja mēs tā runājam par to, kāds ir tas tradicionālā žurnāla dzīves stāsts, tad paskatāmies, kā tas ir e-žurnāla gadījumā. Jūs esat iegājušas šajā vidē. Nu, tad patiesībā šeit ir augša tādi augšas sadaļas, jā. Nu, un šeit ar malu arī mēs varam izmantot kreisajā pusītē šīs te sadaļas. Līdz ar to patiesībā ir dažādi varianti, kā mēs varam sākt darbu. Mēs varam uzklikšķināt uz žurnāls. Tagad mēs, principā, iedomājamies, salīdzinām ar tradicionālo žurnālu. Ja? Žurnāls, mēs ieejam skolotāju istabā, mēs izvēlamies klasi, ņemsim 8A. Ja, 8A mēs šodien... Šeit mums ir mācību priekšmeti. Attiecīgi, mēs paņemam savu mācību, nu, teiksim tā, mēs šobrīd jau atrodamies it kā jau klasē, paņēmām žurnālu, tagad mēs jau varam žurnālu vaļā, tad katrs varam vaļā, ko mēs gribam, brīvi, ja, kādu priekšmetu, un mēs esam, lūk, pirmajā situācijā atvēruši žurnālu, atvēruši mācību priekšmetu, un pirmais, kas mums jāizdara, mums ir jāieraksta jauna stunda. Mūsu šajā klasē ir tikai viens cilvēks, un tas ir Žoriks Afanasjevs, kuru es ievadīju, ja? Tātad mums ir tikai viens skolēns mūsu klasē. Tad pirmais, kas mums jādara, kur ir jauna stunda, nospiežu jauna stunda, pats pirmais ir mācību stunda, tātad tradicionālā vienkārši mācību stunda, uzklikšķinu mācību stundu, nu un stundas tēma. Mana stundas tēma ir e-žurnāls. Nu, ievadiet, jebkādu tēmu, kādu jūs gribat. Tad atzīmējiet, kas šo stundu vada. Jums šeit vajadzētu būt jūsu vārdam uzvārdam. Stundas slodze viens nozīmē, ka tā ir viena stunda. Viena stunda, ja jums ir sapārotās divas stundas, tad var rakstīt uzreiz divas, uzreiz būs divas. Nu, šeit mums it kā neko nevajag, attiecīgi nospiežu izveidot. Jums parādās šāds paziņojums. Šajā paziņojumā nospiediet nemainīt stundu sarakstu. Tad kāpēc mums parādās šāds paziņojums? Es pieļauju domu, ka visiem parādās šāds paziņojums. E-klasē ir iespēja izveidot stundu sarakstu katru dienu. Nu, tur ir tādas stundas, un pirmdienā pulkstens 12.50, nu nav fizika, nav tādī stundu sarakstā, kad ir fizika. Un viņš mums prasa, varbūt, kad, nu, ja jau notiek, jo šodien te pildat, tad varbūt, kad tur vajag ierakstīt, jā. Ja? Bet tas ir atkarībā no tā, kad jūs pildīsiet. Ja jūs pildīsiet tieši tajā brīdī, kad ir tā stunda, tad viņš neprasīs. Ja jūs pildīsiet kaut kādā citā brīdī, tādā gadījumā viņš šo te prasīs. Nu, mēs negribam mainīt stundu sarakstu, ja? Nemainīt stundu sarakstu. Man ir izveidojusies, lūk, šeit mācību stunda. Un tagad šeit šim cilvēkam es varu ierakstīt atzīmi, ja gribu apmeklējumu, ja gribu un tā tālāk. Mēs viņam ieliku N, viņš man neatnāca šodien. Nospiežu saglabāt, un tas ir arī viss. Jā, tāds tradicionālais variantiņš būtu šāds. Nu, lūk, tātad 6.10.14 ir 6. oktobris un 14. ir 2014. gads. Mēs it kā ielikām šodienas automātisks datumu, ja? Mēs, ja es pareizi atrodos, tad žurnālam nevarēja nākotnes datumus, bet atpakaļējošas datumus gan var. Līdz ar to nospiedīsim jaunu stundu, atkal pašu pirmo mācību stundu. Un šeit jums ir datuma žurnāls, es it kā tam vispār nepievērs uzmanību, vai ne? Bet patiesībā tur rādās šīs dienas datums, bet mēs varam arī ielikt kādu citu dienu. Es ielikšu pagājušo nedēļu. Un atkal kaut ko pierakstīšu klāt. Ja jums ir vairākas tēmas, kas atkārtojas, tad jums šeit apakšā būs tāda izvēlnīte. Jūs varat izvēlēties kaut ko no iepriekšējām, bet varat arī, protams, rakstīt
no jauna. Un atkal viss principā tas pats, atkal pieraksta, kurš to ir darījis. Un nospiežu izveidot. Un viņš, protams, man prasa, bet es saku nemainīt stundu sarakstu. Nu, šoreiz es nelikšu nekādu atzīmi, nospiežu saglabāt, ja? Tad varbūt arī vienkārši ir tukšums. Automātiski žurnāls pats sakārtojas datuma secībā. Tā kā super, vienalga, kad jūs liekat, viņš saliks pareizajā secībā. Nevajag satraukties par to, ja jūs kaut ko nepareizi ielikāt, vai jums mainās rezultāts, vai mainās nodarbības tēmas un vispārējais. Jūs jebkurā gadījumā varat uzklikšināt uz, piemēram, datuma, jums atverās vaļā šī nodarbība, un jūs varat nomainīt datumu nodarbībai, tēmu nodarbībai, un atkal jūs viņu varat saglabāt. Otra lieta, kas attiecās uz atzīmēm. Klikšķiniet virsū uz atzīmes, es ceru, jūs ielikāt kaut kādu atzīmi. Un tagad ir sekojoša lieta, ja jums ir kāda atzīme un mainās, nu, piemēram, jūs pirms stundas ātri ielikāt N un 2 minūtes pēc zvana viņš tomēr ienāca tas cilvēks, ja? Jūs varat klikšķināt uz šīta viņa N, un šeit parādās uzreiz sekojoša informācija, kuram skolēnam jūs atvērāt šo te laboto atzīmi. Un šeit ir rakstīts, ka Oskars Lūsis, jūsu gadījumā jūsu vārds uzvārds, 6. oktobrī 12.51. ielika vērtējumu N. Un tagad ir sekojoši, man ir iespēja dzēst vērtējumu vai jauns vērtējums. Nu, piemēram, mums izrādās, es nevis vienkārši N, ne tikai viņš atnāca beigās uz stundu, bet viņš pat nopelnīja man septītnieku kaut kādu iemeslu dēļ. Tad šeit es ielieku jauns vērtējums 7, nospiežu saglabāt un iziet. Un šajā gadījumā uzreiz jau žurnālā parādās sarkanā krāsā un parādās man iepriekšējais vērtējums un šajā gadījumā jaunais vērtējums. Ko tas mums liek kā skolotājiem uzreiz saprast? Ka jebkuru atzīmi žurnālā mēs varam ļoti vienkārši labot, tātad mums principā nav vairs jāsasprings, kā tas ir tradicionālajiem klasiskajiem žurnālam, kad teorētiski, ja jūs pārlabojat atzīmi, tad uzreiz vajadzētu parakstīties un labotam ticēt un kļūdzi un tā tālāk un tā joprojām. Tad šeit tas viss notiek ļoti vienkārši, mums ir iespēja jebkuru atzīmi nomainīt. Nākamais, kas signāls mums uzreiz ir, ja kāds skolēns ieies jūsu e-žurnālā un jums tur būs jau saliktas atzīmes un viņš mēģinās izlabot šīs atzīmes, jūs redzēsiet, kurā datumā pulkstens cikos tas ir labots. Faktiski var teikt, ka automātiski atkrīt šī te tāda nepamanīta atzīme labošana. Jūs redzēsiet. Ok, vēlreiz tātad es uzklikšķinu virsū. Šeit vienīgais, ko viņš vēl mums saka, labot uz kā ievadas kļūda, ja? Mēs varam šo te N vispār nomainīt, ka tā bija kļūda, jo tad, kad jūs rakstat, piemēram, N, jūs varbūt sajaucāt cilvēks, ielikāt viņam N vai ielikāt viņam vieninieku, viņš izrādās, tas nav tas. Tad, kad jūs liekat šo te atzīmi, jūs varat uzrādīt to, vai nu tā ir ievadas kļūda, vai nu arī, nu, tas bija tradicionāli tā arī domāts vienkārši. Un, ja jūs gribat dzēst, jūs varat dzēst vērtējumu nospiest, nu, tādā gadījumā pazūd šis te vērtējums. Bet joprojām saglabāja šis te sarkanais akcentiņš, un jūs varat redzēt, ka tur kāds kaut ko kaut kad ir darījis. Un atkal es uzklikšanu, un te es redzu. Sākumā es 12.51. ielikt cenu, 12.55. ielikt 7, un 12.57. vērtējums vispār noņemts. Nu, tagad, piemēram, es vēlreiz varētu mēģināt jauns vērtējums, ielikšu viņam 8, pieši vienkārši saglabātu un iziet un cauri. Citiem vārdiem sakot, jūs vienu to pašu atzīmi varat malt vēlreiz un vēlreiz un vēlreiz un vēlreiz. Galvenais pievērst uzmanību, ka tur ir sarkana krāsa, bet tas ir vienkārši jūsu zināšanai, tam nav nekāda faktiski nozīme, ja? Ok, otra lieta, kad mēs veidojam jaunu stundu, tad es uzklišķinu atkal jaunu stundu. Otra lieta, kas būtu noteikti jāpamēģina, ir jauns pārbaudes darbs. Es patiesībā, tiklīdz kā ir kaut kāds pārbaudes darbs, darbiņš reāli uz atzīmi ar kaut kādiem kritērijiem, es vienmēr liku jauns, nu, es liku pārbaudes darbu un jauns pārbaudes darbs. Pārbaudes darbs atšķirās no atzīmes ielikšanas ar to, ka mums ir uzdevumi, katru uzdevumu punkti, mums ir skala un automātiski dators izrēķina atzīmes.
pārbaudas darbs, nu kāds mums būs pārbaudas darbs, kaut kāds būs pārbaudas darbs par kaut ko, jā, tur vienalga, jūs varat ierakstīt, ko jūs vēlaties. Tā, es ieliku citu datumu, lai man nav viss vienā dienā. Nu, teiksim, es ieliku pirmajā, jā, jūs redzat, es atpakaļējošu, to var mierīgi darīt. Protams, Oskars Lūsis, jā, stundu vada, tas arī viss, nospiež izveidot, un atkal nemainīt stundu sarakstu. Un tad es pārēju uz nākamo soli. Tātad, pirmais šis te solis man prasa, cik man ir uzdevumi. Nu, iedomāsimies, ka man ir pieci uzdevumi. Pieci uzdevumi, nospiežu saglabāt. Un šeit man parādās tagad pieci uzdevumi. Šeit jūs ierakstīsiet savus reālos uzdevumus. Un uzdevumi, punktu skaits par katru uzdevumu. Es ierakstīju vienkārši Doremi Fasolu un attiecīgi sarakstīju punktu skaitu. Brīvi izvēlētu savus punktus, bet jums būs noteikti uzdevums tur. Atrast tādu un tādu autoru, izveidot to un to, vai teiksim jānoklausās kaut kāds skaņdarbs un tad tur jāsaskat tas. Ieteiktu dalīt pēc iespējas nu, tā racionāli, varbūt ka sīkāk, varbūt ka netik sīka, bet nu, tā kā jums ir vienkārši pēc tam novērtēt. Principā var uzrakstīt, ka vienkārši ir viens uzdevums un jūs tur paši liekat atzīmi uzreiz bez maz vai, ja? Bet tad nav jēga no šī visa. Jums ir uzdevums, teiksim, jums ir pārbaudas darbā 5 uzdevumi, attiecīgi katram uzdevumam kaut kāds punktu skaits. Nu, lūk, es šeit jūs redzat mērtiecīgi uztaisīju, kad ir dažādi punkti, nevis, kad ir 10 balles kopā, bet gan ir vienkārši punkti. Tālāk spiežu turpināt. Un tagad man pāriet uz nākamo soli. Dators pats, jūs redzat, jau saskaitīja, ka man ir 23 maksimālais iegūstamie punkti. Un dators piedāvā šādu skalu. 4 iespējamās skalas, ieskaitīts, neieskaitīts skala, sākuma skolas skala, un tad ir punkti no vai punkti līdz. Punkti no nozīmē, ka mums ir no 0,23, no 2,53, no 4,83 un tā tālāk uz augšu. Punkti līdz nozīmē, nu, tā kā otrādāk. Līdz 2,53, līdz 4,83, nu un tā tālāk. Patiesībā tas neko nemaina. Ja jūs uzskatāt, ka šī skala nav jums laba, vai jums skolā ir kaut kādas skalas noteiktas, ka, teiksim, lai iegūtu 4 balles, vajag nevis 33% izpildīts, kā ir šeit, bet vien, ka vajag vismaz pusi realizēt, jo vidusskolā tradicionāli skala nozīmētu, ka, lai iegūtu 4 balles, ir jāizpild pusi no visa. Faktiski jūs šeit varat pielabot, ja? Nevis 7,59 punkti, bet, teiksim, es saku 8 punkti, ja? Vai pat es ierakstīšu šeit 9 punkti. Ja? Lai iegūtu četrinieku, ir jāsavāc 9 punkti. Jūs šeit šo te varat pielabot, ja jūs vēlaties. Dators jums iedod pēc sava, teiksim, iebūvētā algoritma, bet, ja jūs gribat, jūs varat pielabot. Nākamais spiežu turpināt. Un tagad man dators te parāda visu tātad, kas mums ir sataisīts, man ir šāda vērtējuma skala, man ir šādi uzdevumi, ja gribat kaut kādas piezīmes varat ierakstīt skolotāju, nu patiesībā tas ir arī viss, ja nospiežu turpināt. Nu tā, manā gadījumā tas ir arī viss, te nekā man nav, vai ne, nospiežu iziet, pārbaudas darbs ir it kā izveidots. Jums arī, ja viņš bija senāk, tad viņš ir pirmais zilais, bet principā viņš ir savādākā krāsā. Un jūs jebkurā gadījumā, jebkurā brīdī varat uzklikšķināt šeit uz tā zilā stūrīša vai uz principā tā datumiņa. Un jums atverās pārbaudas darbs un jūs varat ievadīt vai labot punktus. Tagad pārējiem pie nākamās lietas, pieliksim jaunu skolēnu klāt. Principā jums kā skolotājiem visdrīzāk tas nebūs jādara, es tā domāju. Bet nu mazums visādi var gadīties. Un labāk ir gudrs skolotājs nekā dumšu administrators, ja skolas virslietotājs, un tad neko nevar. Tātad es aizēju uz galveno lapu, es it kā aiztaisu žurnālu ciet nosacīt, varētu teikt, jā. Tad, un šeit mums ir tie uzstādījumi ir priekšmeti. Tie priekšmeti ir sekojoši. Šeit parādās visi mācību priekšmeti. Un mācību priekšmeti ne tikai kā priekšmeti, bet arī pa klasēm. Jūs redzat, tie ķeksīši un kaut kāds svītrojumi, kaut kas tur ir, kaut kas tur nav. Tad mēs redzam, mēs bijām otrajā klasē, re, kur ir ievadīti mācību priekšmeti.
Un mēs redzam šeit, ka mums ir otrā A klase vispār eksistē. Otrā B ir nosvītrota, līdz ar to tas žurnāls vispār, nu, var teikt, ka neeksistē. 2C. Ja mēs gribam, mēs varam ieķeksēt un atzīmēt, ka mums ir jauns žurnāls, jauna klase vispār. Nu, bet es domāju, ka jūs ar to vispār nenodarbosieties, tāpēc nav vajadz briespīt. Bet jaunu mācību priekšmetu pievienošana, nu, piemēram, te pašai otrai A klasē, ja jūs gribat, re, kur ir jauns, jūs uzklišat uz jauns, un šeit ir pieejamie mācību priekšmeti. Ja jūs gribat pievienot, nezinu, neko es izvēlos zviedru valodu, tad es atķeksēju, ko es gribu, un pievienot izvēlētos priekšmetus. Ja jūs gribat pilnīgi jaunu priekšmetu veidot, tad šeit ir jauns priekšmets, un jūs varat izveidot jaunu priekšmetu. Nu, un tagad tas mums, reku, parādās. Zviedru valoda, vai tas ir obligāts saturs, vai tā ir interešu izglītība, fakultatīva nodarbība, vai pagarinātā diena. Nu, es pateikšu, ka tas ir obligātais saturs. Un otra lieta, plašu piepildījums gan jums vēl varētu būt. Spiediet plašu piepildījums. Un paņemsim 8. Šobrīd paņemsim 8. Nu, un jūs redzat, ka mums ir viens tikai tas skolēns ir, un te ir tie priekšmeti, kas bija 8. Jūs tikko pielikāt jaunu priekšmetu 2. Nu, šeit viņš, protams, neparādās. Mums ir iespēja pievienot jaunu skolēnu, tāpēc klikšķinam uz jauns skolēns, un mēs šobrīd visi esam 8. Līdz ar to jūs saprotiet, katrs jūs pievienosiet vienu skolēnu, bet mums uzreiz būs visi skolēni pievienot. Tātad, ieskaitīšanas datums. Mums ir jāatzīmē, kurš datums ir tas, kad mēs uzņēmām šo skolēnu. Tradicionāli tas būs kaut kāds septembris, bet, vai augusts, bet nevis šodien. Ja? Tad jums ir jāieraksta tā skolēna, uzvārds un vārds. Kaut ko brīvi izdomājiet. Jāizdomā kaut kāds personas kods, vai, ja jūs gribat, varat reālo rakstīt. Gribat kādas piezīmes, varat likt piezīmes. Iespējams, jums būs jāieraksta tātad skolēna, mobilais tālrunis, tēva, mātes, visi, reku, šeit ir visas kontakta informācijas, dzimšanas datums, reku, dzimums, jā, mēs varam atzīmēt, es ko tur ierakstīju, laikam vīrietis man bija. Dzimšanas apliecības datumu un tā tā un tā tā. To jūs visu varat pildīt, patiesībā varat arī nepildīt. Jā, galvenais bija tādas elementārās lietas, kas tur ir jāpierakst. Nu, viss, ja ir gatavs, nospiežam saglabāt un cilvēks ir izveidots. Tagad es iešu uz žurnālu, es eju uz žurnālu atkal, un tad visi uz 8. A. Taisam vaļā atkal kaut kādu nodarbību. Es ņemu fiziku joprojām. Un mums ir visi jūsu bērni, jā, protams, jo katrs no mums vienā un tajā pašā klasē pielika šo te skolēnu, un, protams, visi skolēni ir ieradušies, jā. Tad, ko mēs varam darīt, atveram vaļā pārbaudes darbu, jūs bijāt veidojuši pārbaudes darbu, attaisam vaļā pārbaudes darbu, un pārbaudes darbā parepiniet uz leju ir uz vērtējuma tabulu. Vērtējuma tabulu, jā, un pēc tam jūs redzat te priekšā, un te ir ievadīt vai labot punktus. Klikšķinam uz ievadīt vai labot punktus, un tagad jūs varat par katru šo te uzdevumu, šeit ir tad uzdevumi, un uzējot uz uzdevumu virsū, jūs redzat, kas tas bija pa uzdevumu, tāpēc tad, kad jūs rakstat uzdevuma to nosaukumiņu, ierakstiet tā, lai jums pašiem būtu vieglāk. Un Kalniņš Andris te saņemti, un viņš tad vēlreiz, te ir gan augšējais ir uzdevuma kārtas numurs, un apakšējais ir ciki punkti. Tā ka faktiski jūs nevarēsiet kļūdīties, un es mērtiecīgi pamēģināšu kaut kur arī nokļūdīties. Ielieciet kaut kādas vērtējumus. Nulles nav jārakst. Jā, visiet, varbūt, ka kāds neatnāc, tad jūs viņam varat arī neko nerakstīt, jā. Tad attiecīgi pēc tam viņš, kad kārtos, tad ierakstīsiet. Paeksperimentēt tā, lai vienkārši būtu dažādi vērtējumi, lai nav tā, ka visi jums ir tikai nesekmīgi cilvēki. Tad jūs vienkārši to varat sarakstīt. Šeit ir varianti numuri vai piezīmes, jūs varat pierakstīt klāt. Iespējams, ka cilvēks nokavēja stundu vai viņam tur, nezinu, saplīsa pilspalu vai, nu, ir kas cits notika. Pēc tam jūs nospiežat saglabāt. Nu, un rekur, ja kaut kas nav pareizi rakstīts, dators nepieļauj tādu iespēju. Lūk, iespējams bija iegūt tikai vienu punktu, es ierakstīju divi. Nu, tad, protams, es laboju. Un jūs redzat, arī dators manā vietā jau aizpildīja visur, kur bija tukšumiņi, sarakstīja nulles. Tā kā nevajag darīt to, ko dators var izdarīt mūsu vietā daudz ātrāk. Dators uzreiz spēj saskaitīt punktus, paņemt, cik tas ir procenti, un ieliek atzīmes.
procenti un vērtējums ir pēc mūsu norādītās skalas. Atceramies, sākumā mēs taisījām skalu, iespējams pielabojāt skalu, varbūt, ka nelabojāt skalu. Ja labojāt skalu, tad attiecīgi var būt savādāk. Teikam, mēs nospiežam, es nezinu, vai bija turpināt, vai uzreiz iziet. Es nospiežu turpināt, jā, nospiežu turpināt. Kad ir vēlreiz tātad bišķiņa plašāka informācija par šo ieskaiti, jā, jūs redzat, augšā ir rezultāti. Tad ir vērtējuma skala. Uzreiz man rekur, jūs redzat, ir izpildes koeficienti parādās pa katru uzdevumu. Šeit jūs, kā skolotāji, varēsiet uzreiz analizēt, kāpēc ir tikai 30% izpilde vidējā izpilde pirmajam uzdevumam. Kaut kas ar pirmo uzdevumu nav bijis kārtībā, ja? Pārāk sarežģīts. 60% otrajā uzdevumā izliekās normāli. Tas ir kā ir labi. Nu, te ir kā tādi, arī tādi zemāki vērtējumi, bet nu, galvenais jautājums ir pa pirmo. Laikam pirmais uzdevums bija pārāk sarežģīts. To jūs vienkārši uzreiz varat redzēt. Tad dators vēl mums sadala uzreiz bērnus jau kriterijos nepietiekams vērtējums, augsts vērtējums un pietiekams vērtējums. Nu šeit jāsaka tā, ka nepietiekams vērtējums ir par daudz. Ja? Pārāk daudz skolēnu ir pie nepietiekama vērtējuma. Te kaut kas arī nav kārtībā ar šo te klasi. Nu un tad mēs redzam darba izpildes koeficients un atkal ir grafiks. Jūs redzat katra vārds uzvārds. Ja mums būtu vairāk skolēni, tad visi viņi būtu, un šeit ir redzams vidējais līmenis, attiecīgi, kuram ir virs vidējā līmeņa un kuram ir zemu vidējā līmeņa, un tas skaidrs, ka Bebrītei Zingrīdai vajadzētu tā kā pavisam pievērsties nopietni. Jā, nu es arī nevaru saprast, jo viņai ir tikai 4,3%. Fizika nav viņas stihija. Tad, kad jūs to esat, varat skatīties, varat neskatīties, ielikt vērtējumu žurnālā. Pats galvenais ir ielikt vērtējumu žurnālā, ja? Vērtējumu žurnālā vēlreiz. Jā. Tagad jūs redzat, tie vērtējumi tik tiešām ir ielikti žurnālā. Tas ir labi, tātad jūs jebkurā gadījumā varat uz jebkura bērnu uzklikšināt uz vērtējumu tabulu un atvērt vaļā šo te tabulu. Un kāpēc man arī šī lieta patīk, jo man, piemēram, ir bijusi tad gadījumi, kad skolēni saka, kāpēc man ir 5, nevis 6, ja? Tad lūk, ja man ir atbilstoši kritērijiem izskatīts, un arī mums iespējams decembra beigās jūs arī prasīsiet, vai ne, nu, man, kāpēc man nav ieskaitīts, vai kāpēc man ir ieskaitīts, lūk, atveram vaļā un parādam, nu, tev nav redzi trešajā uzdevumā, trešais uzdevums bija uzdevums mī, un tu šeit ieguvi 0 punktus. Nu tāpēc arī kopumā tu redzi šādu tavu rezultātu, cienītā Zigrīda Bebrīte, un nu, beigās tas ir viens. Nu neko darīt, ja? Mājās un mācies vairāk. Ja ir nepieciešams, šos te var arī labot, vai ievadīt vai labot punktus. Principā, nu viss tas pats ceļš. Un jūs varat izlabot kādus punktus. Iespējams, vai nu jūs kļūdījāties, vai nu ir vēl kaut kas tur noticis. Jūs varat izlabot kādu. Ko daudz nemainīs, mēs te Bebrītei kaut ko palīdzēsim pacelties. Sasniegt kaut ko dzīvē bišķīt vairāk. Viņa nebūs fizika, tas ir skaidrs. Nu, nu jau izskatās, ka varbūt būs. Tikko viss mainījās. Nu, atkal ielikt vērtēm žurnālā. Lūk, tagad atkal šeit jau man parādās tas... Tātad, ka ir labojums, ir vienam ir labojums, vai nu pēc būtības, vai nu kā ievads kļūdu, un tā tālāk, tā joprojām ielikt vērtējumu žurnālā, viss ir noticies, ir. Un jūs redzat, Bebrītei bija viens un ir seši. Bebrīte ir pacēls. Nu, lūk, tātad šādā veidā jūs arī varat žurnālā pievienot ieskaiti. Ieskaites to izskatu, to jūs varat pēc tam arī izeksportēt ārā. Ir iespēja ieskaiti. Ja jūs viņu apskatīsiet uz vērtējuma tabulu, vērtējuma žurnāls, ne, kaut kur man liekas ir, tā, re, kur ir eksports uz Excel, viņš pieļauj izeksportēt ārā, sakarīgā, jums nav jākupē, jāpējas to kaut kur, bet viņš principā izeksportēs tikai šo sadaļu. Tikai šo sadaļu, tad jūs pēc tam varat taisīt savus kaut kādas diagrammas, savus griezumus, nu kā jūs gribat, ja? Viņš neizeksportēs ārā visu šīs te diagrammas un tā tālāk. Bet principā ir iespējams, ja jums ir nepieciešams, tad izvilkt ārā. Tāpat šeit ir iespējams arī atvērt drukāšanas skatu, ja jūs gribat izdrukāt kaut kādu iemeslu dēļ nolikt priekšā, jeb jums nav tas dators un jūs gribat izdrukāt par pārbaudu darbu nākamajā stundā izstāstīt, nu kā ir gājis, ja? Tad jums ir iespēja šo te visu izdrukāt ārā
vai, teiksim, iesniegt administrācijai, ja ir kaut kādas nepieciešamības, arī tāda iespēja tad pastāv. Patiesībā mums nodarbība ir beigusies. Vēl pavisam īsā lieta, ko es vēl gribu atgriezties atpakaļ, galvenā lapa pie klašu piepildījuma. Jums bija, lūk, šāds te sarakstiņš, jūs tur likāt bērnus klāt, un viņiem visiem ir vieneniedziņi. Tie vieneniedziņi nozīmē, ka ir viena grupa, un viņš ir pirmajā grupā. Ja jūs šeit nomainīsiet uz kaut ko citu, tad viņam būs cita grupa. Ļoti. Labdien. Lūdzu, mēs arī beidzām.